nejauši, jo LMT kļūst arī par vienu no skolu jaunības dziesmas atbalstītājiem. Bet šodien mūsu mēdīju pasākumā preskonferencē vai kādā mazā interesētā koncerta arī tam piedalīsies AGP Ziņasvētku izpildirektors Juris Bindelkis, Mondelētāko un prezidents Jānis Zerenštveits, kodirģents un svētku goda virsdirģents un mūzikas Kārlis Lācis. Protams, ka neviena no šīm personām šeit nav nejauši. Agra, pats jums. Labdien, cerījumie klātesošie. Man ir ārkārtīgi liels prieks būt šodien šeit, Latvijas mūzikā telefona telpās, lai šodien runātu par mūsu atbalstītāju Latvijas mobilo telefonu. Dziesmu un deju svētku sagatavošana rit pilnā sparā. Ir pagājušas nepilnas trīs nedēļas, kopš tikāmies iepriekšējā reizē. Un par šīm trim nedēļām arī ir beigušies dažādi notikumi. Un šobrīd jau mēs zinām, ka ir beigušās visas tautas deju kolektīvu atlases skates. Rezultāti tiek apkopoti, tiek analizēti, tiek vērtēti. Lai 20. maijā paziņotu pašvaldībām par apstiprinātiem svētku dalībniekiem. Ir beigušās pūtēju orķestru skates, ir beigušās kokļu mūzikas koncerta kolektīvu atlases skates. Un šobrīd tūlīt, tas ir rīt, jau sākas koru atlases skates, koru konkursa otrā kārta. Mēs esam priecīgi šajā laikā, kad ir diezgan liela demogrāfiskā slīdvedre, kas ir iestājusies Latvijā tieši skolēnu vidū, tad tomēr ir pārsteigums, ka ir salīdzinoši ļoti labi rezultāti un skaitliskajā ziņā. Jo, ja mēs paskatāmies 2010. Gada statistiku, tad svētkiem gatavojās apmēram 16700 dalībnieku, šiem svētkiem gatavojas 16800 kora dziedātāju. Un priecē tas, ka šajā mācību gadā ir palielinājies zēnu koru skaits un zēnu koru dziedātāju skaits, kuri aug un būs nākamie kopkora lielie dalībnieki. Un ņemot vērā to, ka vidusskola klasēs tomēr ir mazāks skolēnu skaits, tad izveidotie gan apvienotie kori, gan novada apvienotie kori, tomēr spēs, un mēs esam cieši pārliecināti, spēs piepildīt Mežaparka lielo estrādi, spēs izpildīt kopkoru repertuāru, lai gan pašiem dalībniekiem, gan arī klausītājiem būtu prieks un gandarījums par Latvijas skolēnu veikumu. Šobrīd liels darbs vēl tiek ieguldīts skolās, gatavojoties skatēm, apgūstot repertuāru, slīpējot pēdējās nianses, lai godam katrs koris parādītu sevi. Un vakar es biju Cēsu valsts ģimnāzijā, Cēsu draudzīga aicinājuma valsts ģimnāzijā, un priecē, ka arī koru kolektīvi ir sarūpējuši jaunus tērpus, lai būtu spoži, koši un varani Mežaparka lielajā estrādē. Kā jau es minēju, tātad mēs atrodamies šeit pie mūsu svētku atbalstītāja, lai līdztakus svētku lieldraugiem Svedbankai un Rīgas piensaimniekam Kārumam, šodien mēs varētu teikt paldies un sadarboties ar Latvijas mobilo telefonu. Latvijas mobilais telefons mums ir draugs skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkiem ilgi, jau trešie svētki, un esam priecīgi un pateicīgi par šo mūsu kopdarbību. Paldies! Paldies! Paldies, Jurim Binda! Kā jau tehnoloģisks uzņēmums, mēs arī izmantosim šādas tādas tehnoloģijas, un mēs atvērām Turpinām atvērt mūsu svētku alfabētu, un alfabēta pirmais burts, kā mēs zinām, ir A. Un šajā gadījumā burts A sakrīt ar vienu no LMT vērtībām aizrautība. Un aizrautība, kā zināms, ir viss pamatā, lai lietas notikt, lai notikt pareizā secībā un ar pareizo rezultātu. Jo tikai aizrautīgi cilvēki var sasniegt savu mērķi, tikai aizrautīgi cilvēki var piedalīties ilgstošos mēģinājumos, lai pēc tam skanētu kopkors, var ar noberstam pēdām
dejot mēģinājumos un ne lietas, ne saules tveici nevar kavēt aizrautīgs cilvēks priecāties un gūt gandarījumu pašiem un sniegt šo gandarījumu arī citiem. Sadarbībā ar svētkiem mēs esam devuši arī papildus savu ieguldījumu tīri tehnoloģiskā ziņā. Tika izsludināts konkurss par dziesmu un deju svētku reportieri, jo šodienas mobilās tehnoloģijas dod iespēju sniegt reportāžus praktiski no jebkuras vietas. Un katrs no šiem jaunajiem reportieriem, no pieciem uzvarētājiem, saņems LMT telefonu Just Fire Blaster, ar kuru palīdzību viņi varēs sniegt reportāžus no pasākuma norises vietām, un pieslēguma neatkarība ar neierobežotu internetu apjomu. Tagad mēs paskatīsimies video. Tā, ir. Video ir šeit, kurā jau daļēji ir integrēti mūsu reportieru vai potenciālo reportieru sagatavotie darbi. Šovasar notiks 11. Skolēnu dziesmu un deju svētki. Arī es, Ānis Astula, tajos piedalīšos ar savu koklātāju ansambli Balti. Man ļoti patīk gājiens Balti! Koklāt ir tradicionālais latviešu mūzikas instruments. Es esmu Monto. Un nu jau 14. Gadu savu ikdienu nespēja iedomāties bez palkām, palēcieniem un galopiem. Čau, mani sauc Ausuri. Pēc manām domām, Latvijas skola jaunatnes dziesmu un deju svētkus vislabāk raksturo komandas darbs, izpalīdzīgi roba deju biedriem, patoms no orķestra diriģenta vai liekam regulāru nācēju kori. Darbs soli pa solim vaļojas panākumiem, kuru galamērts ir Latvijas dziesmu un deju svētkus. Esat guvuši nelielu ieskartu sagatavotajos pieteikumu klipos, ko ir sagatavojuši mobīlie reportieri. Un tā kā mēs šodien atklājam ar A burtu, tā kā mēs esam atklājuši jau visu dziesmu un deju svētku procesu, tad es pasniegšu šos darba instrumentus Just Five Blaster. Jaunajiem reportieriem, lai jūs varat ķerties pie savu pienākumu pildīšanas. Un Ausma Cīrūniec. Elīna Sustenberg. Toms Gelpers. Citās iznāk nofilmē tikai aizmugurs. Mont Otto. Un Anna Sestula. Ķeriet kādu
kadrus, video mirkus, skaidrs ieraksts un informējiet visu sabiedrību par to, kas notiek dziesmu dēļ svētkos gan klātienē, gan arī aizkūrīt. Un veiksmīgs svētks jums visu. Paldies. Vai parādīt? Jā. Jūs varat būt atkarījumās? Jā. Jā. Nu, ko, visu parādīt? Nu, visu mums. Paldies. Es tikai piebildīšu, ka mūsu mobilie reportieri kā pirmie no medijiem saņems medijā akreditāciju. Un strādās tāpat kā jūs, un mūsu reportieri no Smiltenes, Alūksnes, Rīgas, Sjaldus un Babītes novada. Bet tālāk es lūkšu agru, varbūt vēl nedaudz par kuru nozari izstāstīšu. Gan par skatēm, gan arī iezīmēt arī noslēgumu koncertu, kopējo koncepciju, iezīmēt dimitienu klāstu. Jā, tā jau es sākumā minēju, tātad mēs priecājāmies, tad rītdien sākas pirmās kuru skates. Pirmās skates būs Ķekavā un Bauskā. Un tad, kad mēs paskatāmies statistiku, kuru jūs arī tūlīt redzēsiet, tātad, kā es minēju, ir palielinājies kura dziedātāju skaits kaut nedaudz, bet tomēr vairāk. Un apbrīnojamā kārtā ir palielinājies arī kuru pašu skaits. Ja 2010. Gadā skatēm gatavojās 391 koris, tad šogad skatēs piedalīsies 455 kori. Novēlu žūrijas komisijai izturību, lai visus korus sadzirdētu, novērtētu un ieliktu vislabākos vērtējumus, vai ne? Dziedāt kori dziedātāji piekrīt, ka vajag vislabākos vērtējumus, lai var droši un pārliecinoši būt Mežaparka lielajā estrādē un piedalīties vēl fināla konkursos. Kuras ir tās režīgākās pilsētas, no kuriem nāk vispār mm-hmm. dziedātāji? Nu, kā jau visi droši ir nojauši, visražīgākā pilsēta ir Rīga ar vislielāko kuru skaitu un kuru dziedātāju skaitu, bet Rīgai seko Tukums, Talsi, Liepājas pilsēta, Valmiera, Daugavpils, Rēzekne. Un, protams, esam priecīgi par visām pašvaldībām, par visām skolām, par interešu izglītības iestādēm, par kultūras iestādēm, mūzikas skolām, kurās darbojas un bērni dzied koros. Kā jau minēju, kuru skates sākas rīt un beigsies tikai 15. Maijā. Un pēc visām koru skatēm visi svētku oficiālie dalībnieki tiks paziņoti 20. Maijā. Nedaudz par noslēgumu koncertu. Par noslēgumu koncertu. Noslēgumu koncerts vienmēr ir pārsteigums, lielākās gaidas ar vislielāko apmeklētāju skaitu, skatītājiem, klausītājiem, kā jau tradicionāli, kur noslēguma koncertā mums piedalīsies gan kori, jauktie kori, zēnu kori, meiteņu kori, vidusskolu kori, jauktie kori, 5. 12. 5. 9. klašu kori, un šogad kori dziedātājiem piepulcēsies arī latviešu diasporas kori dziedātāji no Īrijas, Lielbritānijas un arī daži kori dziedātāji no Austrālijas. Šajā noslēguma koncertā līdztekus koriem muzicēs gan pūtēju orķestri, gan tautas deju kolektīvi izdejos savas dejas, gan piedalīsies arī bērni ar speciālām vajadzībām, gan folkloras kopas, kuras krāšņos visu programmu. Kā jau tradicionāli, noslēguma koncerta programma veidota tā, lai tiktu izdziedātas gan mūsu latviešu tautas dziesmas, lai dzirdētu un kopkoras izdziedātu akapela dziedājumu, gan jau populāras un iemīļotas kora dziesmas, gan arī jaundarbi, kuri skanēs pirmo reizi Mežaparka lielajā estrādē. Ir patīkami, ka bieži vien no skolēnu dziesmu un deju svētku repertuāra dziesmas kļūst tautā iemīļotas, populāras un dziedamas, kā piemēram Renāra Kaupera mana dziesma, vai pirmo reizi Mežaparka lielajā estrādē kopkorī izdziedātā Mārtiņa Brauna Saule Pērkons Daugava 1989. Gadā un varētu minēt vēl dziesmas. Es aicinu ik vienu būt klāt, lai redzētu, dzirdētu un izbaudītu Latvijas bērnu koras sniegumu. Jo tā, kā dzied Latvijā, tā nedzied nekur citā pasaulē, nevienā citā valstī,
tik liels kopkoris, tik daudz balsīgi un krāšņi nedzied. Par to es esmu pati pārliecinājusies. Gan būdama Lietuvas skolēnu dziesmu un deju svētkos, gan arī Igaunijas. Tā ka es novēlu ikvienam kora dziedātājiem turpināt, iet uz mēģinājumiem, klausīt savu skolotāju, diriģentu, kolektīva vadītāju, atbalstīt, saņemt gan no skolu direktoriem, gan no klašu audzinātājiem. Un ārkārtīgi liels paldies ir visiem vecākiem, kuri atbalsta, kuri mudina un kuri novērtē to, ka viņa bērns dzied korī un dziedās arī lielajā kopkorī Meža parka lielajā estrādē. Skaistus svētkus un liels paldies mūsu atbalstītājiem! Paldies! Komponists un mūzikas Kārlis Lācis būs arī viens no instrumentālistiem, ja drīk tā kā nosaukt, kas arī dzen ar visu kopkoju noslēgumu konceptu arī atradīsies Meža parkā. Un šobrīd jau to arī esi izbraukājis šobrīd kuru un mūzicēs ar bērniem dažādos mūzikāšanas konceptos. Kas ir kādreiz uztvērt šīs repertuārs? Nu, repertuārs ir diezgan apjomīgs. Es ceru, ka tie kori tiks līdz tiem svētkiem galā un būs paspējuši apgūt visu to. Un tā ir tāda, man liekas, tāda esence, nu, kam tur tajā bērnu skolu repertuārā būtu jābūt un kādas dziesmas. Tas arī atspoguļo, man liekas, to latviešu. To, bet pēc tev sajūtas, kura no dziesmām tiek uztvērta vislielāko sajūsmu? Nu, vienmēr jau parasti, kad Renārs atnāk, tad uz to manu dziesmu viss tur sapriecājās, bet tur katram korim savus tās dziesmas, kas viņiem izdodās labāk un kas neizdodās labāk, un tā kā tādu kopīgo vērtējumu, es domāju, mēs meši par kāreiz nedodās. Jā, un Kārlis nepieminēja, Kārlis pats ir dziesma autors, un arī Kārļa jaunības dziesmas arī izskanējas Meža parka lielajā estrādē un tāda īpaši saviņojuša. Man vismaz personīgi ir Jūriņa Prasta. Paldies! Jā, lūdzu! Kā komponistam, kāds ir šīs pašas sajūtas, esot tur Meža parkā un spēlēt savu dziesmu labu, protams, paudījumu citām dziesmām, tas ir viens. Nu, to es tikai uzzināšu 12. jūlijā. 12. Jā. Bet tas, protams, ir vienmēr pagodinoši, kad man uzrunāja arī radīt jaundarbu šiem svētkiem. Nu, vai viņš ieiesies, vai tas tiks iemīlēts, to jau laiks rādīs. Paldies. Birtažņēns Jānis Erenštrēts būs arī viens no tiem žūrijas komisijas locekļiem, kas arī dzen izbraukās visu Latviju un dzirdēs visus korus. Nu jā, no tā visa milzīgā dziesmu svētku procesa, pati tā intīmākā sadaļa, manuprāt, ir tā skates, kur mēs, žūrijas komisija, braucam uz vietas. Ja ne gluži katrā skolā mēs tiekam iekšā, tas nebūtu racionāli, bet pulcējās vienā novada centrā, un tad tur mēs visi tādā attālumā redzam un dzirdam, un tur mēs varam ieskatīties acīs, un tur mēs tā redzam skolotāju priekšā, nu, kad nonāk uz lielās estrādes, tad būtībā mēs tā, nu, negribētos teikt, bet tur mēs katru individuāli jau vairāk neredzam, un tas skolotājs arī tur jau pazudis. Tā kā man ir liels gods, ka es varu piedalīties skatēs, un es būšu viens no trijiem, kas būs dzirdējis katru kori, kas mums gatavojas Republikas Dievas svētkos svētkiem, un jau 15. Jā, tas maratons turpinās līdz 15. maijam, un mēs izbraukāsim tātad visu Zemgali, Kurzemi, Latgali, un bez šaubām Rīgā viss trīs dienas pavadīsim Rīgā. Un tad otrs goda uzdevums man tāds ir, par ko es ļoti lepojos, ir mūsu himnas nodiriģēšana. Es ceru, ka mēs labi sapratīsimies. Nu, redziet, tur tās emocijas ir tik ārkārtīgi pozitīvas, ka man vēl ilgam laikam pēc tam, es jau ne pirmo reizi braukāšu tā, ka vēl ilgam laikam tas pietiek. Tur dzīvo ar skaistām jaukām atmiņām, tur pat rādās skaistas meitenes dažkārt, jā, tā kā tu priekšā.
Jo katrs koris ir atradis kaut kā tādu oziņu un ir skaisti ar vienreizējām frizūrām meitenes, cik es atceros no skatēm. Un visi grib sniegt to pašu labāko, ko nu tas skolotājs ir ielicis iekšā, un tas dod tādu spēku un enerģiju, ka mēs tad ar lielām cerībām gaidām, ka nu tas viss saplusosies lielajā estrādē, un tād nu ir tas akords. Nu tieši tā, izbraukšana dažkārt ir 6:00 no rīta. Diezgan. Bet mēs visi esam apņēmības pilni, ka nevienā vietā mūsu dēļ skatis nekavēsies. Tā ēšana vai tas ir otrā plānā. Mēs visi esam labi. Kārli, bet jums arī zem būs viens no tiem godiem atvērt vēl vienu nozeres kursu. Tas ir kura nozeres kursu un tas ir kurts M. Jāiet tur, jāspiež kurts un jāizdara sakrālā darbība, tā kas tur ir paredzēta. Pēc noslēgu koncerta būs arī sava sadziedāšanās daļa un no šīs dienas, ja kurš var iebalsot arī savas 5 dziesmas no šī sāraksta, kurš pēc tam arī skanēs sadziedāšanās daļā. Man kaut kas jāķeks? Jā. Kuras tu biji jūs? Es nezinu visas. Tas ilgi ies. Nu, tad viņas nav tik ļoti daudz šeit. Jā. Tā, bišķiņ ķerās. Tā, tas ir divas, jā? Jā. Tā jau ir koncertā. Šo tā. Nu, bet pagaidāšanās daļā gribēs vēlreiz. Ok. Cik ir? Četies. Zin tā valoda? Tā, bet, jā? Jā. Un skatāmies, kas tur, mēs jau arī esam nobalsojuši par savējiem, kā var redzēt, jau viens otrs, kur ir atdevis savu balsu. Tāds izskatīsies, tās dziesmas, kas savāks visvairāk balsu, arī skanēs sadziedāšanās daļā. Paldies tev, kā. Līdz kur es arī būšu? Balsot tā, pēc kura mārkam? Un cik būs tās dziesmas spēlēs. No skatītāja balsojuma aiziet uz sacēdāšanās daļa obligātās 5. Par pārējām daļa diskusijas notiek. Bet dziedās, kamēr būs vēlēšanās dziedā, kā jau īstos dziesmas vārkos pieklājas. Bet sacēdāšanās līdz rītā? Nu, līdz rītā. To skolēniem ļaus. Ir bērni. Laiks rādīs. Bet arī šeit šodien mēs neesam iztikuši bez mūzikas. Mums ir Rīgas 6. Vidusskolas ansambles vai to ar divām kompozīcijām. Tu, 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 tu
sirdī tev bezbēdīgs prāts, ja saule tev sirdī vispār ir kā tvaiks, tev atstāro gaismu pats tukšākais laiks. Ja saule tev sirdī lai bēdas ar prāts, ja saule tev sirdī tev bezbēdīgs prāts, ja saule tev sirdī vispār ir kā tvaiks, tev atstāro gaismu pats tukšākais laiks. Lapa! Vēl piepildīšu, ka arī šīs ir pilnās reportāžas, kuras tika iesniegta konkursam un arī kuras mēs tikai veidojam par labu esam, jūs varēsiet iegūt arī pie manas. Viss nu, ka ir interesants. Tad rīkstēm jautājumu tā. Labi, pēdējo. Pēdējo, jā. Mēs atvērām būtu A un M, tā bija arī D.